Kā šodien kanālam RTV apstiprināja Ikšils no domas priekšsādātājs Indulis Trapiņš, atbilde vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai noteiktajā termiņā tiks iesniegta, plašāk skaidrojumu gan nesniedzot, vien norādot, ka ministrijas vēstulē paustiem apgalvojumiem viņš nepiekrīt. Nu, ziniet, protams, kad es visam to, ko šis politiķis man inkriminēs, nevienam šim apgalvojumam nepiekrīt. Nevienam, jā, un tas ir arī viss pateikts. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs norāda, ka Indulis Trapiņš vienpersoniski pieņēmis vairākus lēmumus, ko drīkst aizlemt tikai dome. Izvērtējot gan valsts ceļu, gan valsts vides dienesta ziņojumus, konstatēt gan vides jomas, kā arī patvaļīgas būvniecības pārkāpumi. Pēc šīs te informācijas, kas ir manā rīcībā, absolūti nu, šobrīd nelieks un nu, nav tā pārliecība, ka lēmumi Ikšķils novada domē tās priekšsēdētāja personā tiek pieņemti sabiedrības interesēs. Dīķa malā paliela izmēra ēkas jaunbūve. Īpašums pieder Ikšķils novada domas priekšsēdētāja Induļa Trapiņa sievai. Turklāt ministrija jau aizdītā gada decembrī lūdza priekšsēdētāju sniegt paskaidrojumus par raidījumā de facto pausto informāciju par patvaļīga dīķa un dzīvojamās mājas būvniecību Tīnūžu pagastā. Līdz šim brīdim mēs atbildi neesam saņēmuši. Novembra mēnesī pēc raidījuma aizskanējušās informācijas 5 Ikšķils no domas deputāti vērsās pašvaldībā ar aicinājumu Trapiņu atstāt mēra krēslu. Tomēr savamatu viņš saglabāja. Pirms balsojam, nu, es te tā. Arī visu klausoties atradu Raiņa vārdus pirms Latvijas dzimšanas dienas priekšvakarā. Jā, tad, kas darbu nedara, tas par darbu runā, kas darbu nespēja, tas darbu kritizē, kas darbu dara, tas klusē un darbs par viņu runā. Nu, man tā salikās kaut kā kopā šitais te visi. Sakot, ir kauns par to, ka mūsu novada vada cilvēks ar šādu reputāciju, kur bieži vien nu, tad mēs kā līdz cilvēki, kā novadnieki, kā deputāti, nu, jūtamies nērti. Mūs kā ikšķiliešus uzskata par šādiem te cilvēkiem, kas neciena likumu, neciena noteikumus un rīkojās, nu, tāds, nezinu, kā lai nosauc pareizi šo vadības stilu. Man šis nav dienas kārtības pirmais jautājums un pirmā aktualitātes ziņa godīgi. Es būšu godīgi pateikšu, es tam nesakoju līdz. To, ko viņš ir izdarījis Ikšķilē, es neklausītos vienkārši liekas apvainojums, ko runā. Protams, ja izrādes patiesi kādas no šitām ziņām, nu tad es pieļauju, ka tas būtu arī godprātīgais variants, ko darīt. Tikmēr pats mērs janvāra sākumā publiski vērsies pie augstākajiem spēkiem un aicinājis Latvijas lielāko konfesiju vadītājs lūgties par kristīgā pamatakmens novadas saglabāšanu, pamatojot to ar administratīvo reformu, kas pakļauj pazušanai nebūtībā vēsturisku novadu. Dace Siliņa, Andris Krauja, Artis Supa, RTV.